Sveiciens jūs mājās. Mums viesos ir Jānis Kalniņš. Un pirms lielajiem nopietniem jautājumiem es viņam uzdošu ātros jautājumus. Vai tas gatavs? Klausos, jā. Smieklīgākais vārds somiski. Perkele. Perkele. This is usually the first thing foreigners learn when coming to Finland. It's just the thing that they kind of hear the most often. Perkele! Ja hänelle. Perkele! Voi perkele! Voi perkele! Perkele! Siehet koske, saatana vie! Ungāru gulaš vai ungāru vīns? Gulaš. Viena mūzikas grupa vai mūziķis, kas man būtu jāpaklāsās jau šovakar? Pēdējā laikā klausos Notorious B.I.G. Patīkamākā vaļība, ko var atļauties starp sezonā, bet ne sezonas laikā? Latviešu alus. Ja tev būtu laikmašīna, uz kuru periodu tu dotos? Uz hokeju pirmsākumiem. Elektriskais skrejtenis. Jā vai nē? Jā. Pēc lielas uzvaras, kurš pirmais cilvēks, kam tu zvani? Es nezvanu nevienam pēc uzvaras. Priecājies sevi, ja? Es uzrakstu īziņu. Labākais padoms, ko tu esi saņēmis? Tā. Domāju, nemelot. Un ko tu šurīt teici brokstīs? Labs jautājums, neatceros. Neatceros. Un šis būs tāds vēl labāks jautājums. Jā, par tevi uzņemt filmu. Kurš aktieris attēlot tevi? Kevins Hārts. Paldies, lūdzu, pie Armanda. Latvijā ir teju 50 tūkstoši jāņi. Es domāju, ka bars no viņiem arī ir Jāņa Kalniņa. Bet tikai viens no viņiem spēlē hokeju. Jānis Kalniņš pie mums šodien. Sveiks, Jāni. Sveik. Varbūt es kļūdos. Tu noteikti zini vēl kādu, varbūt, kas spēlē. Kurš Jānis Kalniņš? Nu, vārdsargs, piemēram. Vārdsarga nav. Nē, es nezinu. Nezinu. Skaršu uguns, kur var mierīgi sēdēt. Jā, es esmu hokejs Jānis Kalniņš. Jā, pie Jāņa uguns, kur. Bet sāksim ar to, ka Somu posums ir palicis aiz muguras. Somijas posums tavā karjerā. Un godīgi sakot, nu, Somija tā ir valsts. Somija tie ir cilvēki. Tas ir Kītos. Ja? Kītos, tu teici, Agnetai, ka tu tikai četras vārdas zini. Tad Kītos tu zini. Kītos zina. Kas ir vēl tie četri vārdi? Perkele, tu teici. Jā, tur jau laikam pīkstuls jāliek virsū ir. Nu, uzliksim. Okay. Tas ir kaut kas nepieklājīgs? Nu, perkele vēl nav tik traka, laikam tā sanāk kā jā. L. Jā, jā. Perkele, tu zini. Kas tas ir, perkele? Es saku L. L. Jā. L. Jā, ja nemaldos. Jā, ok. Tu esi tiešām bijis Somijā. Tā, trešais vārds? Huva. Huva. Labi. Labi, huva. Jā. Tad ir vēl viens ar pīkstuli. Skaidrs, labi. Un tas četri ir. Četri ir Kītos, pīkstuls, huva un pīkstuls. Jā. Nu, somu valodu sarežģīt. Ļoti sarežģīt. Ļoti. Zini kā, lai saprast arī pārējie, mums ir, nu, taču skolā esi gājis, zini, gramatika, locījums. Mums ir 7, somiem ir 15. Nu, pareizi, no 2, iedomājies, 15 locījumi, ja? Nu, ko tur var saprast. Bet saprast tu, tā kā, saprot, ko viņi runā? Es ielauzies? Nē. Nu, ļoti reti, kad esmu saprast, par ko iet runa. Droši vien tāpēc, kad ir līdzīgi vārdi angļu valodai vai kaut kādas. Jā, kaut kādas internacionālismi. Jā, bet nē. Nu, viss vienā putrā iet. Mm-hmm. Nu, līdzīgi kā Ungārijā es biju, viss putrā tagad tas pats bija. Tiešām divas putras? Divas putras. Valodas ir divas putras. Nu, plus arī Helsinkos visu angliski runāt, tev jā. Nevajag somu valodu. Jā. Ja es būtu kaut kur nomaļā pilsētā, droši vien tad es būtu iemācījies kaut ko vismaz pārsteigums. Jā, neskaidrs. Tu pieminēji Helsink, ja pēc galvaspilsētām pasaules esot visā augstākā. Ja, tad vidējā temperatūra, ja tur ņem, nu, pirms vasarā ir tur plus, nav tā, ka beidīgi ziemā tie mīnus, esot 0 grādu vidējie. Tas nozīmē, ka tev Vilnis Zeķis bija līdzi. Jā, bija atvilknē stāvēt trīs pieši pāri. Nu, kāda ir omulība dzīvot Helsinkos? Nu, ikā var līdzības vilkt ar Latviju, ja? Mēs tāpat uz vieniem grādiem platumu. Līdzības var vilkt noteikti, jā. Ir, klimats ir Helsinkos aptuveni tāds pats kā Rīgā. Jā. Pag dažiem grādiem atšķirās, bet vienīgi nav patīkami, ka tur vējš diezgan daudz ir. Diezgan, vējš? Jā. Tīpaši ziemā. Tad mitrs klimats augsts, mm-hmm. Vējš pūš, tad gaisa ātri salst. Jā, un vaigos griež, nepatīkami. Labi. Somi kā cilvēki. Viņi malači, starp citu, viņi pirmie tik pie ātrāk nekā latvieši pie neatkarības.
Ja, viņa 17. Gadā, mēs 18. Jā. Viņa arī krieviem ir radīja vietu. Jā. To viņa vienmēr atgādina. Tev tika tas? Jā, viņa ļoti labi. Ko viņa tev izstāstīja par to laiku? Nestāstīja neko daudz, bet viņa ir ļoti, ļoti teiksim, tā pateicīga visiem tiem, kas karoja. Lepni par to. Lepni par to, jā, noteikti. Un diena atzīmē nu, tā kārtīgi. Cenšās vienmēr atgādināt arī mums tagad, iebraucējiem, ka jā. Tā ir tā īstā diena, tad notika. Tāds notikums, un viņiem ir brīva valsts. Tāpat arī sanāca otrajā Jokerita sezonā pēc spēles pret Sibiru, arī tā neatkarības diena. Iekrita. Jā, uzvarējām tā kā pagarinājumā, un tad visiem iedeva šotiņu šņabi glāzē. Tā jau parasti nedod, tas ir ekstra, jā? Nu, tas jau, jā, tas jau tā bija tā nu, īpašā diena uzvaru un Tomijas neatkarības diena. Tā kā viss kopā, tad pēc spēles treners ielēja katram mazliet. Un, Bet ja tu būtu Arturs Irbe, Arturs nedzer, Arturs liek malā to visu, bet es saprotu, ka tu jau to šoteņu tā kā uz Somu veselī paņēmi. Nu, tikai uz Somu veselī. Uz veselī. Jā. Bet kā ir ar alkoholu tev? Nu, zini, kā ir lietas, kad, nu kā, nu... Es teiktu uz jūs vairāk. Jā? Jā. Kas tev dzīvi pārbaudījusi vai neprasās? Neprasās. Mm-hmm. Kad atbrauc uz Latviju, kā latviešu aliņu iedzer pa vakaram, tā... Nā. Nu, labi. Atgriežamies pie Somiem. Kā cilvēki? Nu, raksturs skaidrs. Somi mākot klusē tik ilgi, ka principā paliekot garlaicīgi. Tā ir? Nē. Nē, viņi vārās uzlaik? Nē. Es biju pārsteigts. Viņi ir ļoti atvērti. Ļoti atvērti. Varbūt tikai tāpēc, ka mēs angliski runājam. Jā. Bet ej, veikalā, restorānā, vienalga, kur viņiem nav problēmas ar tevi parunāt, ar sunējiem laukā staigāt. Un jauni, veci cilvēki visi runā angliski un nav problēmas. Viņiem... Suņa uzturēšana Helsinkos un turēšana Rīgā. Kādas ir atšķirības? Kas ir tie, nezinu, tie ieradumi vai tās, nu, tā kultūra, kas jāievēro Somijā? Nedrīkst laist suni vaļā, izņemot suņu voljērus. Tā ir vienīgā vieta, kur tu drīkst palaist. Nu, ja tu atlaidi, kas tev? Nu, tev citi suņu saimnieki īstenībā aizrādīs par to, vai cilvēki pateiks. Nu, tev tur voljērā jāiet. Jā. Bet vispār ļoti... Suņiem draudzīga valsts. Mm-hmm. Nu, cilvēkiem arī? Nu, cilvēkiem arī. Viena no laimīgākajām valstīm. Viņi starp citu tiešām ir atzīti pagājušā gadā par laimīgākiem. Somi laimīgi. Kas tas varētu būt, tavuprāt? Tev ir skaidrs, kāpēc viņi ir laimīgākie? Es domāju, viņiem dzīve ir sakārtot vairāk vai mazāk. Viņi neiesprinkst par sīkumiem. Nesteidzās, nestreso pārāk daudz. Mm-hmm. Es teiktu, ka izskatās, ka dzīve sakārtot viņiem ir. Viņi... Tev patika? Jā, noteikti. Viss Helsinku pilsēti salīdzina ar Rīgu. Jā. Ir lēnāka, liekas. Jā. Tāda bez stresa, tāda plūsmāja viss notiek. Mm-hmm. Bet viņi hoķi ātri spēlē. Viņi hoķi. Hoķi tas pilnīgi citādi. Jā. Var teikt, ka viņiem kā lēšiem bases tā Somiem ir reliģija ir hokejs? Es domāju, ka jā. Jā. Es domāju, var tā teikt. Jā. Kas par to liecina, piemēram, tādā kaut kādā, nezinu, līdzjušanā vai fanātismā, hokeja līdzjūtējs Somijā? Cik viņi ir ārprātīgi vai traki? Laikam jau varētu teikt, ir daļai traki, jo kad es tagad, nu, kad biju Jokeritā, runāju ar to mūsu mēdija cilvēku, kas atbild par visiem mēdijiem un rakstiem un tā tālāk, un prasīja, kāds bija tas posms pārējot no Somijas līgas uz KHL. Jā. Un viņi teica, ka bija daļa Jokerita fanu, kas vienkārši pateica, nē, es tur to nevaru, un viss beidz fanot pa Jokeritu. Tur bija baigi. Jā. Tur bija tad, baigi. Bet, nu, līdz ar to, bet viņi teica, atkal no otras puses nāca klāt jauni fani. Mm-hmm. Tie, kas varbūt hokejam nesakoja tik ļoti daudz, bet kā brauc tur Maskavas, tur CSKA vai... Jā, vai savu veidu eksotiku viņiem. Kā, jā, viņiem bija interesanti, viņi brauc skatīties no nomalēm. Jā. Tā kā, bet viņiem ļoti patīk hokejs. Bet kā to jūt pašā komandā tieši to, ka tas, nu, tas krievu, kā labbūt, nu, tur ir jo tie krieviem pieder Jokerits. Jokerits pieder krieviem. Jā, viņi tur ir viltīgi ielikuši kurī tur pa priekš. Jā, arī kur ir leģenda, viņu leģenda, jā, staigā, ir kā prezidents visam tam pasākumam, bet tas pieder krieviem. Nu, zinot, ka viņu nacionālismu, nu, viņa kaut gudri, viņi izmantojuši to, ir baigi viltīgi. Ko? Nu, es tev nemācēšu atbildēt. Tu nelīdi iekšā tik smalki? Tik smalki es nelīdi iekšā, nē.
Es zinu, jā, krievu nauda ir iesaistīta, bet tas ir visur KHL. Mm-hmm. Nu, bez tās neiztiks. Nu jā, bet jums tur nebija tur kaut kāda krievu valodā ģērto vai uzrakstu pēkšņi. Nē, nē, nē. Jā, tas te, jums zin kā, nu, jo tas ir neiesvecīgi, bet viņiem tur beigais skandāls bija sākumā par to, ka tad, kad gūst vārds jokerit, kad ir jāspēlē tā pati, tas pats meldiņš, kas St. Peterburgs skā. Un viņi tur arī salecās. Tādas nebija dzirdēt. Jā, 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 tur ir ritīgs skandāls, bet tas ir pašos sākumos. Jā. Es pieļauju, jā, pašos sākumos, ja tad jau bija Rotenberga ietekme lielāka. Jā, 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 tagad cits oligarks jā. Tur to visu to vāri. Klausies, nu, piemēram, tu saki, līdzjūtēji viņi traki. Ja zaudē, tev mājās, nesim, kā jāslapstās, tev jāpaliek ģertavē kādu brīdi? Nē, man maska priekšā, man ir paveikts. Masku laiks, es esmu super šajā ziņā. Jā, bet man ja nebūtu maska. Ķiveri, nē, man ķiveri priekšā arī spēlējot. Nu, daudz nevis neatpazīst. Ā, nu jā, neatpazīst. Nē, tad ir, jā, kad bija kaut kāda iepriekšējā sezonā, kad drīkstēja vēl būt tie fanu mītīņi, tad citi cilvēki nāca klāt un, o, tu esi vārdstraks, es pēc neredzēju, nezināju, kāda tev seja. Ā, bezvēl, jā, neieraudzījām. Jā, jā, tā kā es saku, tas ir plus. Un līdz ar to veikali arī nav tāda problēma, ka tev prasīt autogrāfu? Nē. Tiešām? Nē, man nav. Nu, tur ir Antil. Antil, tas nu, ir? Nu, viņi grūti nepamatīt. Viņam ir metri. Viņš tagad leģenda ir tomēr arī. Nē, nu viņš ir leģenda, bet leģenda nu, saistībā ar pasaules čempionu. Jā, jā nu tāpēc, protams, jā. Bet viņš ir garš arī. Nu jā, viņi nevar nepamanīt. Krievijā arī cilvēki iet prasa nobildēties. Tā kā viņš ir tas īstais, ar ko cilvēki grib. Kā Somi, kas ir hokeja valsts, pieņem, nu mēs var sakam, ka mēs esam hokeja valsts, bet nu tomēr mēs esam ļoti tādai maziņi, maziņāk nekā Somi. Kā viņi pieņem tādu hokeja vārdsargu, nu, piemēram, kā Jāni Kalniņ, kurš no Latvijas ir, jā, un, jo viņiem pēc vārdsargu skola vārdsargu nav pirmais jautājums. Jā. Nu? Es brīnījos arī par to, kad paņēma mani kāda soma vārdsargu vietā. Es par to prasu. Jā, bet pieņēma ļoti labi. Pieņēma ļoti labi. Es nezinu, kas notika sākumā, varbūt pašā sākumā, ka paziņoju, ka es esmu parakstīts, kas tur notika, ka internetā. Nezinu, kā tas notika, tas man īpaši neinteresē, bet fani ļoti labi attiecās. Un vienmēr bija, teikt, viņi vienmēr teica, ka ir priecīgi mani satikt un parunāties un tā tālāk. Un tagad, kad nopubliskojām, kad viss, kad ar Jokerit sadarbība beigusies, tad fani arī rakstīja, teica, paldies tur par trīs sezonām, ļoti forši, žēl, ka nebūs vārtos un tā tālāk. Jā. Nu, tev pašam arī žēl. Zini, nē. Nē? Es domāju... Tu saki, ka trīs gadi ir forši tas. Jā, trīs gadi ļoti forši, laba pieredze, bet es jau esmu teicis iepriekš, es negribu aizsēdēties vienā vietā. Es vēl gribās paspēlēt citu pieredzi iegūt jā. Un pamācīties no citiem treneriem. Pagad, nu labi, pamācīties no treneriem. Liekas, tavā vecumā, jā, pie 30, jā, nu labi, es teikšu, nu 20 kā ir, 29. Nu tavā vecumā vārdsargu treneris. Ko viņš tev vēl var iemācīt? Es domāju, daudz ko var iemācīt. Ir visādas mazas nianses, ko katrs vārdsargs izpilda mazliet savādāk. Jā. Un pēc mana uzskata, līdz 33 tu vēl var ļoti labi attīstīties. Ir visādi mazi sīkumi, ko varbūt jokerits. No malas nepamanīs. Jokerits, ko tev iedeva? To, ko es no malas neredzu, un to, ko tu dabūji no jokerita kā vārdsargs. Tieši spēles man ir ziņā. Aktīvāks rokas. Nu, kas tas ir? Vairāk, teiksim tā, vairāk ķert ripu arī virs kaisarga, virs ķermeņa. Strādāt šitā? Jā, tieši šitā? Tieši tā. Jā. Nevis tikai ļaut, lai ripa atsitās par tevi, bet jau, teiksim, ķert viņu priekšā sev un tādas lietas. Tāpat arī kustība vārtos uz āru, uz iekšu, atkarībā no tā, kurā pozīcijā ir ripa. Vai ripa ir zonā, vai ārā no zonas, nu, tādas lietiņas. Vārdsargu treneris tas ir viens, bet tie treneri, kas vada komandas, ja. Kā vārdsargs psiholoģiski vispār skatās uz to, nu, jo spēlētājiem skaidrs, tur ir svarīgi tur pirmā maiņa, kā tu strādā, vai tur vairākums, mazākums un tā vārdsargam trenera loma. Jo viņš jau var teikt, zin kā, nu vārdsargu trenerim tu uzticies, pēc tev lietas, ko tu grib vārtos un tev vienalga, principā, ko lielais domā. Domā galvenā trenera loma? Pirmā sezonā nebija tik liela, tad vārdsargu treneris noteica mums grafiku, kā mēs spēlēsim, mums konkrēti pateica, teiksim, trīs spēles es, trīs spēles Zapolskis tajā laikā. Jā. Un pēc plāna mēs arī gājām. Šogad jau bija savādāk.
Jo galvenais treneris noteic, jā, galvenais treneris noteic, kurš vārdsargs spēlē. Pēc sajūtām, nu, kā tu, tev ir viena alga, vai tomēr tu gribi zināt, man būs pēc trīs spēlēm jāsargā, vai tu gatavs esi jebkurā brīdī? Jābūt gatavam jebkurā brīdī. Jābūt ir, bet galvā? Jā, bet man labāk patīk, ka iepriekš man pasaka. Jā. Mums vienmēr teica dieni, vismaz dienu iepriekš. Mm-hmm. Tā treniņš notika dienu pirms spēles, tad mums pirms treniņu pateica, vai es spēlēju vai Lindbergs. Jā. Un, bet tā, ja bija lielāks tā kā tas spēļu skaits, tad uzreiz pateica, teiksim, divas spēles es, divas spēles Lindbergs. Mm-hmm. Nolik, nu, tā konkrēti. Un tas, ka klubā, Somu klubā gatavojās vārdsargi, kas bija tā novitāte, kā vārdsargiem tur ir jāuzvadās, es domāju, tieši treniņu procesā? Jo tev ir viena pieredze, ko tu nesi līdzi, nu, piemēram, pirms tam pēdējais klubs, tad Rīgas Dinamo, ja? Un tagad, kas Somijā notiek ar vārdsargiem tāds, kas tev liekas, tāpēc viņi tā arī spēlē? Vārdsargu treneris koncentrējās tikai uz vārdsargiem. Treniņa laikā viņš tikai mums pievērš uzmanību. Jā. Un viss. Un nāk klāt, vik pa brīdim pasaka, nu, koncentrējies, nepazūdi, nu, jā. Teiksim tā, ka redz, ka neiet tās treniņā tik labi pieiet klāt, pasaka, nu, saņemies. Jo treniņa laikā saka, vec, jā, nu, tas savāc sev. Jā, saka, nu, savācies, ķer, mm-hmm. katru ripu nospēlē līdz galam. A kas tev var izsist no tās, nu, teiksim, nezinu, tur vedot ārā suni tev, kā viņš ir uzbrēcis, vai neesi paņēmis to suņu kaku, un tev viens iemet mugurā, viņi ties tur sagrūvis. Kas tev var izsist? Nē, es teiktu, drīzāk slikts miegs, kad miegs. Ceļojam. Turp šurp braucam izbraukumā, tad dažreiz sanāk, esam viesnīcā pēc spēles. Jā. Trijos, četros no rīta jau un eju gulēt un tad celies un pēc tam treniņš pusdienas laikā. Mm-hmm. Tad dažreiz ir tā, ka tu tā kā esi treniņā, bet galva kaut kur jau peld, vēl guļ. Tad ir tā, ka treneris pienāk klāt, pasaka, pusstundi tikai treniņš uz ledes, nu davai kārtīgi nu, koncentrējies un tā kā nomaucam treniņu. Jā. Tad, kad sezona beidzas, nu, protams, pavasaris, jā, tad nu, visi domā pasaules čempionāts, jā, līdzotē domā, hokejisti ko dara, hokejistam katram ir savs plāns, tu bez, nu, kaut kādā brīdī taču hokejam jādod arī attelp, jo tu jau var sākt prātā, nu, organizms var nogurt, zikā, nu, cik tev vajag tādu brīdi, lai tu ielpot un maukt tālāk, un ko tu dari, piemēram, šobrīd gatavojoties, es saku, ka tu gatavojies pasaules čempionātam, tā ir. Es gatavoju, vai ne? Jā, tā ir, es gatavojos. Nu, tagad ar visu vīrusu situāciju man bija 10 dienas jāsēž mājās, kā šķērsoju robežu. Jā, izolācija. Pašizolācija, jā. Nu, gāja ar sunīti laukā, staigājāmies, uz mežu aizbraucām un, nu, kaut kā tā. Tā nav teikt, gatavošanās. Bet tu tā varēji, nav, bet gatavošanās pēc tam sākās. Nu, tad, kad 24. Datumā iznāca ārā no pašizolācijas, tad uz zāli. Mm-hmm. Uz trenižieru zāli. Tu tas slidz šobrīd tā kā noliec malā, jā? Tas ir, to led vēl dabūsi, jā? Tā es led vēl dabūšu, jā. Un vienreiz izgāju ar izlases, kas tagad trenējās. Jā, jā. Un. Bet es gribu līdz tam fiziski sagatavoties. Mm-hmm. Lai nav tā, ka izejot uz ledus, es tagad jūtu, ka sirds ir aizlakus kaut kur kosmosā un tagad vajag tur treniņu vidū vajag pauzi iedot. Jā. Bet tev ir svarīgi, ka, piemēram, šajā laikā ir arī darba meklējumi. Un zin kā, nu tas ir tā, pasaules čempionāts, bet jā, nu, akal, nu un tūlīt piezvanīs kāds, a, ko es tagad izlemšu uzreiz, man viņš pateiks, ne, tu nedrīkst piedalīties pasaules čempiju, jo mēs tev maksājām, vai maksāsim? Es tādas runas es neesmu dzirdējis, ka klubs pateikt, ka nedrīkst. Mm-hmm. Man liekas, jau, ja es nemaldos pēc IHF reglamentiem, mums klubs nedrīkst. Tur sarežģīti ir. Jā. Nu, tur spēlētājs var sākt kaut ko tur manipulēt un tā. Bet tā īpaši neiespringst par to, mm-hmm. kurā vietā es būšu nākošajā sezonā. Jā. Teiksim, aģents strādā, es viņam uzticos. Cerams, ka viņš strādā. Forš aģents, ja tu saki, es viņam uzticos. Jā. Jā, nu skaidrs, ka viņš strādā. Nu, viņš man jokeritā iekārtos. Es tev saku, tā kā... viņš strādā jokeritā vecīt, un tu nevar tā jokeritā iekārtoties. Nu, tieši tā. Jā. Tas nav tāpēc, ka Jānis, jā, forš no... Jā. Tas ir jokerit. Tie ir āksti. jo tie pat tiešām tie, kas nesaprat, kāpēc es pateicu āksti, tikko jokerit emblēmi ir, tie ir āksti. Ja? Nu, tas ir ļoti divdomīgs, starp cik. Es visādi domāju, nu, kā tur varēja nonākt līdz tam, ja? Nu, vēsturis tas izveidojies viņiem ar visu to, bet, nu, acīm redzot, cilvēks daudz spēlējis kārtas, ja? Joker. Droši vien, jā. Nu, jā. Nu, ko, vēl vairāk par to, kas šajā somā un kas tev uz galda, kas esi pa instrumentu, kas tā pa ģitāru, jā, par to pēc reklāmas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk!
Nē? Jā, šeit. Šeit. Mēs turpinām sarunu ar Jānu Kalniņu, ar Latvijas izlases vārdsargu. Saka jau uzreiz, kā ir, ja, nu, viņš cīnīsies, viņš no jokerit. Viņš trīs gadus jokeritā taisīja brīnums. Un gan jau tu tiksi, gan jau tu tiksi. Tas tāds mierinājums. Ja? Cerams. Cerams, jā. Es atnesu savus instruments. Līdz somiņai vēl tiksim. Tā ir tava kosmetikas somiņa, vai ne? Kā vārdsargu. Nu, smejoties, saka. Tagad par nūjus runājot. Nū ir taisīta tā kā priekš tevis, vai tu ir kaut kāds standarts ņēmis? Nu, vairāk vai mazāk standarta nūja, kura ir nokrāsota un uzlikts mans uzvārds virsū. Tiešām? Jā. Un šie izliekumi visi? Nav nekas īpašs, nē. Tas ir regulārs, kā saka latviecis. Jā, veikalā tādu varētu arī nopirkt. Jā. Tikai bez uzvārda. Jā. Kāpēc tev svarīgi, ka uzvārdu tev uzrakst virsū? Vai viņi vienkārši pasūtot uz klubu nāk ar uzvārdu? Viņi pasūtot nāk, bet okay. Pašam ar patīkam, kad ir virsū. Tu zini, ka tā ir tava nūja. Protams, jā, ritīgi labi. Klausies, kāpēc šī kompānija? Mums jokritam ir noslēgts līgums ar Bauer. Ok, atbildi skaidri. Vienkārši. Tad, kad tu saņem pliku nūju, jo nūja ir plika, jā? Jā. Neviens te nav tīnas pirms tevis. Kuras daļas tu apstrādā, es domāju, vai kaut ko griez nost? Piemēram, tur, kur nāk rodziņa šeit. Šeit kaut ko grēvi? Nē, es negriežu. Es tikai nogriežu galā nost. Teiksim, garumu? Garumu, jā, kāds 5-6 centimetrus, un tas ir arī viss, un tīnu sāk tīnu. Klausies, kāpēc tev jānogriež? Vai tas kā reiz varētu iešaut kādām starp acīm? Tad ir grūti kontrolēt ripu. Ja okay. Rips līdē aiz vārtiem, vai kur tad roka ir baigi augsta, tad tev jau grūti paliek. Roka ir zemāk, ir vieglāk, viss kontrolē. Šis gals nūjē, ar ko tas ir īpaši? Kas te apakšā ir aptīts? Es jūtu, ka viņš te kaut kas tāds. Tur ir apakšā lenta. Lenta? Hokeja lenta, jā, un pēc tam pa virsu ir saucamais grip tapes. Jā. Lai roka neslīd ārā kontrolējot. Kāpēc tik īsts tev? Nezinu. Kaut kā tā es esmu pieredzis. Tā ķep, tu varētu... Jā, nu, man patīk, kad ir... Tas gals ir mazliet resnāks, tā kā plaukstā, plaukstas, tā kā pus plaukstā, jā, viņš tā ieguļās pus plaukstā un viss, vairāk man nevajag. Jā. Baltā izolācijas lenta, nu labi, tur ir kaut kāda, tu varēji melnotīt, kāpēc varēji melno. Baltā man labāk patīk, kā izskatās. Kā izskatās? Jā. Pagai, tas nozīmē, ka tu krāsā arī pievērs uzmanību, ka tu gribi tieši šādā krāsā, nu viss vai tur ir citādi? Tā ir. Nu, tev atsūtīt pēc... Jā, es neatceros. Man liekas, es krāsu nesūtīju, bet man labāk patīk sarkana, nekā ir standarta tā krāsa, tāda pelēcīga. Aha. Man labāk sarkana nu, patīk. Nu, šī tas ir latviena red. Rišķinās kārtīgs latviena. Nu, latviešu sarkanā. Labi. Tā, te ir interesanti. Klausies, nu, te ir kaut kāds spoilers. Jā. Tu autiņiem seko līdzi, un tu seko. Kaut kāds spoileri veidīgais. Kaut kāds tā kā alumīnis. Veidījums. Nu, tas sanāk ir tas kompozīt materiāls, ja? Šeit viss tāds iestrādāts. Viss. Bet par tiem izliekumiem man neprasa. Es nezinu, kāpēc tur aizmugurē tas tāds izveidots ir. Tas, un tu pat interesējies, neesi? Nē. A, tev iedod foršu citu modelu un pēkšņi, ka tu painteresētos uzzināt, ka varbūt tu savu karjeru ar nūju gaisās sargais. Varbūt. Ne? Varbūt, kurš to lai zina. Kāpēc tev ir svarīgi šeit atstāt šādu te pleķi? Nu, kas tas tāds ir? Trīsturs, mīls trīsturs, okei, pieņemsim, jā? Darma sieva, trīsturs. Suns un tu. Jā, var arī tā, Nu, kā tu esi vīra kārtā, zini kā, nu? Bet tas vispār interesanti aizsākās. Es maziņš biju pagādī, kādu varētu būt kā 12. Jā. Es redzēju NHL vārdsargam, neatceros, kurš tieši. Viens NHL vārdsargs spēlēja ar tādu tinumu. Nu, es domāju, nu, kāpēc ne jāpamēģina. Kā iesākt, tā arī vēl joprojām turpina. Izskatās, ka lenta pietrūkusi rīzāk, bet ne lenta noteikti, jok arī ģert VB, tas ir 100%. Jā. Tā arī palika, iesāk un palika. Viss tas, okay. Tas ir mans tinums tagad. Jāni, cik tev vajag sezonā? Cik tu notriec nūjas? Šitās kompozīta aptuveni 15 tikai. Aptuveni 15? Tie cik te 200, 300 ērika? Labs, es nezinu, tā varētu būt 200... 251 nūji. Teiks, paliksim pie 250. Jā. Tad 15 nūji sezonā. Kur tās lūst? Kur kompozīta materiāls, kur mēdz lūst vārsargā? Viņš lāpstiņā lūst, protams, no metieniem te. Jā. Un tad šeit, tā kā tuvāk rokai sanāk, šeit lūst nost, drupačiņas ietrāpa vairākas reizes arī. Aiziet tā kā stūrīts lūst drupināt, nost. Jā, drupināt. Sāk drupināt jā. Viņi. Mm-hmm. Un tas ir arī viss. Kāds tev nūjas pērk, cik tu gribi, vai ir kaut kāda limita?
Nē, cik gribu. Man vēl palika, man liekas, Helsinkos kāds 10 nūjas, kurus neizmantoju. Un ko darīsi? To klubs. Tā ir kluba lieta, respektīvi, nu pasūtīts. Vienīgais tas Džeksons dabūs, viņam jārēķinās, ka Kalniņš būs. Jāskrāpē nost. Nu jā. Nu skairs. Vai tev viņi maksā par to, ka tu ar Bauer atsevišķi vēl pie līguma? Tas ir kluba sponsors. Tas ir kluba, jā, to klubs nosaka. Un pirmā sezona, pirmās divās bija CCM. Jā. Tad arī bija koka nūjas. Tās bija stipri smagāks un lūs daudz biežāk. Nu jā, koks loģiski, jā, tur ritīgi. Klausies, tad, kad tu saņem inventāru, un tagad mēs redzam, tā ir nūja, un tu izstāstīji, ko tu pārtaisi, faktiski neko, tas ir regulāri nūja, vienkārši aptina. Apie formas, kas ir tas, ko tu saņem, un ko uzreiz pārtaisi? Var jau pasūtīt, protams, īpaši, vai ne? Jā. Bet ko uzreiz pārtaisi? Kaisargiem, Bauer kaisargiem nāk līdz tādas, šņorītes, ko sien pie slidām klāt. Lencītes tāds, jā? Jā, viņas nāk ar tādu staipīgu materiālu. Jā. Es nezinu, kaut kāds jauns materiāls viņiem ir. Laiž apakšā caur slidām? Jā. Nu? Es viņiem ārā lieku parasto šņoru, hokeja šņoru iekšu. Kāpēc? Tas ir uzreiz. Kāpēc? Es esmu pieredzis. Vienkārši tas ir kā iesākts? Jā, nu ir mazas nianses, tā staipīgā šņorīte, kad pie štangas klāt, tā kā tajā. Jā. Tajā vārtsarga, tajā uz ceļgaliem varētu teikt, tu pie klāt pie štangas, un kad vajag atsperties, tad tā staipīgā mazliet izstiepjās un zūd atspēriens. Redz kā? Nu, jā, tāds mazs nians. Un parastā hokeja šņora, nu viņi kā nostiepjās, viņi ir stingri. Un tu liec parasto hokeja šņoru tā vietā? Jā. Es lieku hokeja šņoru. Tu liec, vai tu pats šuji, vai tev ir kāds meistars, kas to izdara? Nē, to pats ieliek. Tur uzticies. Ir divi caurumiņi, izvalc caurumi sarsienu. Tur nav nekāds šūšana, tur ir drīzāk izlūkšana. Tur ir viegli, vienkārši. Un ir vēl kāda lieta, ko tu obligāti nomaini formā? Nav tā, ka nomainu, bet. Teiksim, tā ķērāja cimdam uzreiz pieregulēja visu, aptina ar lentiņu, kur vajag tās šņorītes klāt, lai nenāk vaļā vairāk. Nu, okay. Tā. Ok. Pie šīs summiņas mēs ierasamies klāt raidījumu trešajā daļā, bet pirms es nodošu tevi Agnetes rīcībā pie sociālajiem tīkliem, tas bija liels izaicinājums vispār tev tur atrast. Jā, tur, nu, es ar tur neesmu, bet nu, tur svīda cilvēki. Bet es gribu vienu atkāpu saistībā ar taviem hobijiem. Tu esi faktiski auto, nezinu, fans, auto trakulis. Auto entuziasts. Tas nozīmē, ka ātri brauc. Nu, patēriņš ir lielāks nekā. A kas ir tā mašīna, ar kur tu gribi tā noārdīties? Tev ir kaut kāds Bembux, Subaru? Šobrīd? Jā. Alfa Romeo. Oi. Kura gada? 18. 18. gada Alfa Romeo. Kur tā dinamika? Šitiem modeļiem jau tur tā dinamika varētu nebūt tik liela. Vai ir tomēr? Ir. Jā. Stūri ir tādās patīkam. Kāpēc itāļu variants? Interesanta mašīna. Izbraucu testa braucienu. Mm-hmm. Iepatikās gan jauda, gan tas stūrs, asums, viss kā iet pa ceļu. Un. Forši. Plus arī tas, ka viņas bieži neredz uz ielas. Viņi neapnīk tik ātri. Ko nozīmē neapnīk? Nu, ja skatāmies jaunie Mercedes, BMW, Audi, viņas bieži redz uz ielām. Un paiet gads, divi, man jau sāk apnikt. Respektīvi, tevi svarīgi, ka mašīna tev vienkārši nu, nav apriebusies, tā var teikt. Nav svarīgi, bet tā ir daļa no tā. Tā ir daļa no tā, ka mašīna tu atnāc no rīta un atkal prieks, un atkal svēt. Jā, iemīlēs visu laiku. Apnē. Nu labi, tas ir tāds medus mēnesis savu veidu. Jā, visu laiku, super, atkal. Aizslēdz tiet un atskaties. Nu, es saprotu, ka tu esi liels F1 spečuks. Nu, atkal pārspīlēšu mazliet, jā. Ne liels, bet zini noteikti vairāk par mani. F1. Nosauc pasaules čempions no Somijas. Es tev varu pateikt priekšā skaitu viņu, bet varbūt tu jau zini. Raikonens. Hakinens. Es laikam nenosaukšu vairāk. Nu, viņi ir trīs pavisam. Malas, tu tad nebija dzīmes. Es domāju, nē, es nezināšu. Tu tad nebija dzīmes. Tad es nesāku skatīt. Rosbergs. Viņš ir soms? Jā, izrādās, jā. Es gribēju teikt, bet es nebija pārliecināts. Jā. Viņiem ir trīs pasaules čempioni pirmajā formulā. Nu, mazliet pareklamē šo sezonu. Man liekas, ka garlaicīgāk pasākums šobrīd, kā iegrozījies visa pirmā formula, nemēdz būt. Jo pirms tam tur bija kaut kāda vēl personība intriga. Jā. Šobrīd tā, nu, tās tehnoloģijas, kas nu, pārliecina man, ka tā nav. Pirmā sacensība ļoti interesanta. Jā. Max Verstappens kvalifikāciju vinnē, kas jau ir interesanti, tāpēc, kad paliek divi Mercedes aiz muguras. Jā. Un līdz ar to tagad viss sacensība ievirzījās diezgan interesanti. Plus arī atnācis atpakaļ ir Alonso. Jā. Un. A kā Verstappenam tas izdevās? Kas tie pārējie
tur ko? Kas nenotika? Riepu maiņa, kas tur bija? Attīstīšu formulu, bet sacensību laikā viņš atkrita uz otro vietu. Pēdējie divi, trīs apļi bija interesanti, ka viņam bija iespējas pat tikt garām Hamiltonam, bet tomēr nē. Okay. Bet, kas, nu, labi, tu nosauci tos uzvārdus, kas dominēs un dažiem figurēs, bet kas tev prāt būs tāds pārsteigums, kas var šo sezonu pierakstīties un vajag pavērot šito čali? Nu, kad tu esi skatījies, tur, teiksim, kā viņš tur ienāca formulā, ja, un nav kāds? Viņam liekas interesanti debitanti. Jā, nu, kas ir debitējuši šogad? Miks Šumahers. Ā, Šums jaunais. Mazepins. Bet uz viņu neliek, klausies, uz viņu tur stāst, tev tur, zini, kā pāter, nāk līdz, spiež viņam. Nu, viņš ir ļoti labs. Priekš biznesa. Viņš ir uzvārds jau, nāk līdz vēsturi, viņam automātiski. Un braukt jau viņš māk šāp. Braukt viņš māk, jā. Un viņam, teiks, tā, tas viss ažiotāža ap viņu tomēr ir. Viņš ir Haas komandā, kas ir, es domāju, šogad sliktākā, bet ažiotāža ap viņu. Kur otru uzvārdu nosauc? Mazepins. Mazepins, jā. Nu. Tad ir Japāns. Uzvārdu neatceros precīzi, labāk nesaukšu. Krievs arī nebija tur viens kaut kāds? Tas ir Mazepins, jā. Tas bija tas Mazepins. Es zinu, ka man nu, krievis uzvārds tas nav. Mazepins, nu, man likās, nezinu, no Kolumbijas. Jā, bet nu labi, viņi tur arī kaut ko uz tās pašas stīgas sēž. Labi, krievam kā to vērtē izredzes? Krievs un pirmā formula, tas ir tā kā, zin kā, nu, es pat nevaru salīdzinājumu piemeklēt. Dīvaini tas ir, nu, reāli. Viņš nopirca tur rošanu vietu un tam līdzīgi, bet... Pagaidām švaki, ja trešā līkumā aizstāja. Nu, es nebrīnos, jā. Tad es arī esmu spečuks. Nu, labi, liekam mierā pirmo formulu. Gribu redzēt, kā tu sturē savu Alfa Romeo PS sociālajiem tīkliem tajās vidēs. Jā. Es aktīvs, neesi aktīvs? Es teiktu, ka nē. Nē. Es tur esmu, bet neesmu aktīvs. Labi. Agnet, parādi puikam. Tad tu neesi tā pārāk aktīvs, jā? Bet, nu, šo to mēs atradām, kā vienmēr. Būtu varēs mums pakomentēt. Labi. Skatāmies pirmo bildi, kur tāds ļoti smalks kundziņš. Tas ir 2009. Gads. Es skatos vēl no draugiem izvilkt, jā? Jā. Visur citur ir privāts. Jā. Tas ir skolas izlaidums. Tas ir viesu namā pēc tam. Tāpēc. Tik launa skola man nebija. Tu biji teicinieks? Nē, nebija gan. Es centos attiekties labi pret skolotājiem, jo es nemācījos pārāk labi. Labi, nākamā bildīte. 2012. Gads, Turcija. Oj, izjādara kamieli. Mm-hmm. Pavisam vienkārši. Es domāju, tas, ko visi cilvēki dar, kad ir aizbraukuši uz Turciju. Kāpēc tu biji aizbraucis uz Turciju ar komandu, ar Nē, ģimeni? Tas bija vasarā ar draugiem aizbraucām. Jā. Ļoti sen atpakaļ, tas jau gan ļoti sen. Kopumā patika, jā? Jā, atpūta tā bija. Un kādā Jokerīt fanu lapā atradām nu, šāda izmēra Jāni Kalniņu? Jā, to es arī biju redzējis. Smieklīgi bildīt. Es nezinu, kurš to taisīja, kāpēc to izdarīja, bet ja nemaldos, vai nebija uz Ziemassvētkiem viņi ielikt iekšu. Ja tev fanu tādi interesanti. Jā, interesanti bildīt. Laikam neesmu tik mazs vārtos tomēr. Labiņī, tikšanās tad ar taviem faniem, ar Jokerīt faniem. Tas ir tagad zobas sāpes vai... Patīkams moments? Nē, patīkam. Šī, ja nemaldos, bija pirmā tāda veida saruna ar faniem, kad pēc spēles aizēju uz to fanu restorānu, fanu bāru vai nezinu, kā viņu nosaukt. Un tad cilvēki uzdod savus jautājumus un vēl cārā no cepurītis, kurš tur ko bija ierakstījis un atbildi. Kā Ungārijā ar faniem? Super fani bija, nebija tik daudz gadu. Hokejs tomēr nav tik populārs, bet visur, kur es esmu bijis, fani ir super. No tām visām vietām, kur tu esi bijis, kur ir foršākie fani? Latvijā noteikti. Tā ir pareiz atbilde. Tā ir pareiz atbilde, jā. Tā tad, nu, mazliet par tavām kāzām. Mēs redzam, ka tur bija brīnišķīga varavīksne. Tā ir īsta varavīksne? Jā, tā ir īsta varavīksne, jā. Noķērām momentu. Pat īsti nemeklējot, bet noķērām un izmantojām. Ieraudzījāt, ka viņi ir un... Jā. Un teicām fotogrāfam, ka vajag. No kāzām tu skaistākais mirklis, kas tev palicis atmiņā? Visa diena bija tiešām super, izbaudīja visu dienu. Neko labāk nebūtu varējis izdomāt. Nu, prieks, tiešām prieks. Paldies tev, ka padalījies, pastāstīji. Jā, nav par ko. Atgriezies intervijā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video. Video, ja? Ja tev patīk šis video,
spied patīk. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas hokeja izlases vārtsargu Jāni Kalniņu, kurš ir aizvadījis trauksmainus skaistus gadus Helsinku jokeri trindās. Tās dienas viņš nolicis ir maliņā, savukārt citas dienas ir aizsāts. Mēs bildēs redzējām vīra kārtā, es nonācu kāzās. Kuri pārbaudījumi tev bija tie, kas sagādāja grūtības? Latvieši jau tā dara, ka pārbauda jauno vīru. Tev bija tā? Jā, mums bija akmeņš šķērs papīrīts. Ok. Mums bija jāspēlē, es nevarēju uzvarēt. Akmeņš šķērs papīrīts, 1, 2, 3. Akmeņš šķērs papīrīts, 1, 2, 3. Akmeņš šķērs papīrīts, 1, 2, 3. Beidzot. Tu vinnē, tu vinnē. Labi. Jā, tu nevarēji vinnēt, tev vārti daudz tik taisīt pa ceļam un no tevis ņemts kaut kas. Nē, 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 mums nebija. Mums nebija varbūt tik pārbagāts ar tradicionālām spēlēm vai pārbaudījumiem, kā saka. Jā. Un kaut kāda somu elementa netika ieviesti? Nē, nē, nebija. Nekas nebija. Nē, nē, nē. Mēs pa Somijas pieminējis somus, man uz galda arī viens soma. Jā, tas ir tavs kosmētikas maciņš. Jā. Jā. Vārtsargam tāds ir. Jā. Es ņemu vispēc kārtas ārā. Kas tie par peļu vēderiņiem? Tie ir ķiveres sviedru nosūcēji, laikam okay. Tā būtu pareizi jāsaka. Tos maina arī spēles laikā? Starp periodiem, Starp trešdaļām, es domāju. Jā. Tāpēc arī ir četri. Viens ir iesildīšanās un trīs periodi. Tas nozīmē, tev vajag faktiski visus viņus. Jā. Jā. Nu jā, jā. Un viņi pilna sviedriem pēc tam tur ir, jā? Jā. Gumijas tā ir staipīšanās? Jā. Iesildoties, jā. Skaidrs. Tā. Lentā, kur tas liek likts? To liek apakšā zem baltās lentas roku tur. Zem baltās lentas ir šī roza. Jā, jā. Šī roza. Kāpēc tas tā ir? Tu var paskaidrot? Tāpēc, kad kompozīta nūjas ir diezgan cietas un vibrācija iet cauri uz roku. Lai nesiet uz roku? Jā, jā, jā. Amortizē mazliet. Jā, jā, viņi amortizē. Te mēs lentas redzam, jā? Šeit ir šie izmēri. Jā. Tā, tā. Kas šis ir? Roka dezinfekcija. Ah, nu tas jau viss. Šogad vajadzēja. Tas ir ne tikai vārtsargiem. Tā ir bumbiņa? Jā, iesildos. Okay. Un reakcija laba. Ok, labi, dažu. Man arī laba reakcija. Es tik nenoķēru, bet es jau neesmu vārtsargs. Opa, redzi! Es pārbaudīju malacis. Tomēr ne? kaut ko. Vēl vienreiz, otrreiz, viens, ok. Viens. Tev, Janīt, pasnodot to pilsmā, viņa es kādā brīžī noderēs man viņa tā. Tā, batoniņš. Jā. Es nemetīšu tev, viņi neuztraucies. Nē, to es ēdu. To es neķeru. Kurā brīdī tu ēdi to? Starp periodiem. Jā, nu spēles laikā, nē. Iekožos pa kodienam. Un cik tev aizsēt spēles laikā tādi? Pusbatoniņš. Pusbatoniņš? Jā. Vai gai izšķērdība. Vai šīs ir lietas, kas tiek saitētas šeit? Tāds, jā, ne? Tas ir... Man tur Somiņā jābūt ir pašai tai visai saitē, un tas iet apkārt. Mačam tas ir? Spēlē, jā. Jā? Nu, trenējos arī. Treniņiem. Kāpēc tev tas vajadzīgs? Locītavs diezgan švaks man ir. Ir traumēts pirms kuras? Tam. Abas divas. Dēlns? Jā, tā kā, jā, dēlna locīta. Kā tu traumēji viņus? Es pat īsti nezinu, kaut kā trenējoties, spēlējot. Augstais ierocis. Nā, jā. Šis skrūgriezes. Skrūgriezes, jā. Kaisargi, ķīverē. Ķīverē. Jā, visur, kur ir skrūvi. Visur, kur ir skrūvi. Cik tev ir skrūvi? Es domāju, ne tās, kas mums katram ir. Ne tās, kas mums katram ir. Bet kas tev pie formas? Ķīverē ir skrūvi, skaidrs? Ķīverē ir kur tev vēl ir? Kaisargos ir skrūvi. Kaisargos bija skrūvi. Jā. Tur, kur ir ādas lents tiek pieskrūvēts. O, labi. Tā, nu slidzes tu neskrūvē noteikti. Nē, tas ir arī viss. Tas arī viss? Tie ir ķiver kaisargi, jā. Mm-hmm. Un tu pārvelc pirms katru maču, vai tu tevi apmēram skaidrs, cik tu esi stipri pievilcis? Nē, es tā reizi mēnesī aptuveni. Ok. Zeltenā lentīte, tie arī tas materiāls amortizācijas. Jā, ne? Tas ir jā, citā krāsā. Ok, tas ir jau cita veida batoniņa, kas tie tādi ir? Teiksim, tā enerģijas tabletīte. Zemēlis. Zemēlītis, kas tas tāds? Nē, to iedzer. Kādu pusstundu pirms eju uz iesildīšanos, vienu paņem. Tur ir zelta sakne, ženšena. O, tas ir kaut kāds ķīnas variants. Kas tas tāds ir? Tād... Piedomā, lietuvieši. Es nezinu, kur viņš ražots. Varbūt ražots pat ir Dānijā. Doping kontrola bieži bijusi tā? Man liekas, vidē reiz gadā man ir sanācis. Varbūt biežāk vajag. Nē, tīrs. Redzot zikā. Nu labi, kas šī ir? Uz kurām vietām tas? Tas ir locītavām, jā. Tas ir locītavām. Kurām elkoņiem?
Nē, nē, nē. Dēlu nocītavām. Un tad tā zilā, ko tu taipī, tā iet pāri. Pietini. Jā. Redzi kā? Jā. Jau, lai, man likās, ka forma liela ir. Jā. Bet te jau sīkumos salasās, cik nu, ilgi ģerbies? Nesteidzoties 20 minūtes. No tā varētu būt, jā. Tagad 20. Vai, tie, vai, tie, vai tās ir tās šņorītes, kas tās pie? Tās ir tās pašas, jā, viena šņora rezerves. Zem kājsargiem, jā? Jā, jā. Zem kājsargiem. Tas ir, jo spēles laikā tas var notikt, vai ne? Sagriezt jā, kaut ko tādu. Jā, bez problēmā. Jā, ok. Tā, te ir joprojām dēlnu dažādi uzlips, jā? Jā, jā. Es gribu atrast kaut ko jaunu interesantu, kas te ir. Tā, tu esi šita kafija, jā? Kas medus. Medus? Medus. Medus. Starp periodiem. Nosūdz. Jā, jā. Opa. Pagaid, tad tev principā rituāls ir ar ēšanu. Jā? Nu, šo tu teikt, pirmajā? Jā. Nē, es uzkožu batoniņu vai banānu un medu pa virsu. Jā, jā. Ok. Kas te tas te tāds ir? Tas Aspēc. Ir no krūšu bruņām. Tur bija tādas papildus gumijas. Norauc? Viņas noņēma nos. Nē, es viņas noņēma nos. Nu, vienkārši norauc. Priekš kā vajag? Jā, man viņas nevajag. Man viņas... Tev tās traucē? Netraucē, bet man viņas nevajag vienkārši. Ja nevajag, tad cilvēki nav jābūt. Droši es brīnos, ka tu nelieto. Jā. Ko? Nu, tā ir, jā. Kas tas šis pa ļuriņu? Ļuri. Tas ir silikons. Jā, silikons un? Viņu vairāk izmantoja pirmssezonā, kad sākās vasaras treniņi. Slidās potītes, mazliet rīvē, berž pirmo nedēļu. Lai nav tulzniņi, kaut kas tāds, jā? Jā, lai jau, tas sāpīt. Uz jaunām slidām, principā, gandrīz vai jā, lai... Nu, es pārsvarā pirmo nedēļu ar vecajām vēl notrenēju. Nu, šis ir skaidrs, it kā šis jā. Arī kaut kur tā kā tas līdzīgi. Tas ir, viņš bija uz vienas zeķes virsū, un es jā. Viņus noplēsu nost vienkārši, lai viņus atsevišķi var uzlikt. Ok. Kas šī pa dakšiņu karotīt? Tas ir... Plasmas, kas gāja iekšā dēlu nocītā uz tajos cimdiņos, vai nezinu, kā nocītā. Es viņu izņēmu ārā, jā, jo viņš tā kā nocītē, lai aizsargā. Labi. Nu tā, kosmetikas maciņam te ir tūt, un vēl viena kaut kādas... Tās ir tās zeķītes, kur silikona visu. Un te ir silikona zeķītes, kur silikona zeķītes. Un tās vēl kur? Pēdiņai, tā kā. Nu, tā sanāk, jā, nu, sportīts. Jā, tā kā pirksti ārā un tā apmēram. Jā, forši. Tā, un visbeidzot, tā. Akmentiņš. Akmentiņš. Ā, tas ir slēdzēji? Slīdi, jā. Asmeni var bišķiņ pirms spēles. Respektīvi, tad, kad tev uzasina, cik tu bieži asini? Reizi nedēļa aptuveni. Ok. Un tad tev pašam noteikti jāpāriet pār vēl? Nē, nav. Es paretam. Paretam pirms spēles, ja liekas, kad asināt nevajag, bet asmens nav gluts. Jā. Klausies, nu te ir sprādzīts, te ir kaut kāda klips. Rezervas daļas, jā. Tās ir rezervas daļas. Jā, tās jā, ir rezervas tas daļiņas, man līdz jā. Ir, ja nu kaut kas. Tās ir štrumbantēm. Jā, tās ir štrumbantēm. Štrumbantēm, kas te vēl ir? Aizsargiem un visādi tā te knibucīši. Ak, tu dieviņ. Jā, te jau, zin kā, lai te saģērtos, te jau var sajūkt. Kur te vēl te... Nu, paga. Nu, tā vispār esi izrakājis gandrīz, vai jā. Un divas bumiņas, nozīmē, ka tu žonglē, kopā jā? Trīs, jā. Kopā ir trīs. Jā. Tā žonglēšana, tas ir tā kā vārdsarga treniņš reakcija klaunādātāji. Daļējā. Vai ne? Tuk, šitās viss. Jā. Jā. Tev ir kaut kāds iemīļotais iesildīšanās vingrinājums? Ko tu dari? Ir pāris, jā. Tu var tā vienkārši užžonglēt, paskatīties. Es varu mēģināt užžonglēt. Nu, nokritīs zemē, tu atkal zaudēsi. Jā. Ā, nu tas tāds vienkāršais, nu, jā, tas, jā. Bet normāli, Žonglēšana. Jā, okay, labi, ticu, nav tā, nemet. Klausies, nu, ja šī somiņa nav līdz tev, es krāmēšu apakaļ, lēnāk garā, tev nav tā kārtība, kā tu krāmēji, bet tu tāpat, nē, es vien... tu parakājies un atrodi. Jā, pa lielam, jā. Ja šī somiņa tev nav līdz, kādi sūdi tie ir, rupi sakot, tev, tavā galvā? Nu, piemēram, aizmirstās mājās uz palodas. Nav baigie sūdi, jo man ir viss. Viss pats nepieciešamākais man ir vēl veļas maisā iekšā. Tas ir nodublēts tā kā? Jā. Man, teiksim, tie ķiverei, sviedru nosūcēji, man vēl divi ir tajā tīkliņā. Jā. Un rokām tie atbalsta arī man ir vēl divi tīkliņā. Jā. Un lentes tās jau līdz komandai būs. Nu, vienīgais nebūs man tabletes līdz. Tabletes nav? Un tabletes tad, nav. Nu, tad jādzer neko. Kafiju? Tad jādzer kafiju, zaļā bet, teja. Klausies, bet nu, jau Somi liela kafijas dzerē. Viņi tur arī pasaulē spicējiet. 8 stasītas dienā vidēja Somas velkot. Tā ir? Nebija dzirdējis, bet varētu būt. Viņi no rīta pirms treniņu dzer, pēc treniņu dzer, un ja ir pēc tam spēle, te vēl pirms spēles un starp periodē. Un tā aptuveni sanāk. Un tu kā? Tur arī dzer daudz kafiju? Nē. Es dzeru no rīta zaļo tēju,
ja ir spēle, tad pirms spēles zaļotēju. Nu, tas ir arī viss. A tev pirms spēles svarīgi, ka tu guli? Jā. Un cik ilgi? Pusstundu līdz stundu aptuveni. Jā. Ar to pietiek. Tu var tā uz pusstundu vienkārši tā izslēgt sevi? Jā, no rīta jau gandrīz vienmēr ir rīta treniņš pirms spēles vēl. Nu jā, rīta treniņš, tad līdz ar to tu piekusi šāvē. Mazliet nogurums jau ir kaut tāds, aizai mājās, atlaidies. Uz visu fonu, es saprotu, ka suns jāved pastaigāties, bet ko jaunā sieva saka par šo te visu, ar ko tu tagad te nodarbojies? Jo pirms raidījuma tu saki, ka man jau tā nauda nav tik svarīga, kā es priecājos par to, ko es daru. Jā. Tev ģimene ir jāuztur arī. Jā. Tev ir atbildība par to. Jā. Viņi saprot to, ko tu dari? Jā. Jā. Nu, labi, viņi taču hokeju nav spēlējusi. Noteikti. Nē, nav spēlējusi. Nu, labi, jā. 9 gadus jau esam kopā. Tā kā, principā, viņa tavu karjeru ir izauklējusi arī. Jā. Noteikti. Jūs esat pierīvējušies? Noteikti, jā. Noteikti. Mēs esam viens otram palīdzējuši, lai būtu tur, kur esam. Bet tā varētu neprecēties, varētu dzīvot kopā. Moderni jau ir dzīvot tāpat? Jā, bet gribās. Vienreiz dzīvē es precēšos un... Malac. Sieva ir īstā. Tā ir tā. Sieva pārvaldīt. Ir īstā meitene, jā, kur es gribu visu dzīvi. Forši. Nu, un kā saka, jebkurā mama, jā. Nu, un kad tad bērniņa. Nu, laik strādīs. Nu, bet tad prast to, vai ne? Kāds jau paprasa. Arī es starp tiem garām mijot. Nu, laiks rādīs. Bet mūsu laiks atkal rāda to, ka mums ir vajadzētu sadraudzēties ar mūsu kolēģiem, ar viņu, teiksim tā, kaislības sinotips likmes. Raidījumu skaties kopā ar sinotipu. Tā, tas nozīmē, ka mums jāsadara. Mums jāsadara par kaut ko. Es tev piedāvāju hokeja vārdsargu. Tu ieču Elvim sekoju līdzi noteikti, ne? Nu tā. Elvim? Jā. Pasakoju līdzi. Vai izlasu virsrakstu, vai dažreiz apskatos arī apskatu. Ko tu jūti? Samainīs viņu, nesamainīs? Šobrīd, ja tagad man prasa, es domāju, jā. Jā. Es arī domāju, bet nu redzēs. Paskatīsimies, bet mēs rēķinām, ka līdz 7. un 9. aprīlī viņi nesamainīs, viņš spēlēs pret Stanley Kausa čempioniem, vai viņš tieši būs vārtos. Mēs uzskatām, ka nu, gan jau kad sargās vārtus, jā, gan jau ka sargās, jā, jo tur arī tā, ja tu uzvarēs, tad tu sargās, turklāt viņš pret Lightning jau ir izcīnījis vienos, jā. Tad līdz ar to, un tas treneris ir tāds, ka nu, viņam arī ir, aizvarās un atverās un biežāk vien aizvarās. Līdz ar to viņš varētu teikt, jā, Elvi, tā ir tava komanda. Jā, cērt viņu sārā. Tā, kas tur notiks tavuprāt? Divas spēles, 7. 9. Tu iztēlojies, jā, vien tāpat komanda. Tampa Bay nāk divas vakars pēc kārtas. Jā. Nu, var apventēs, protams, no visu šī fonu, bet... Nav viegli pret viņiem, jā. No? Man ir jāsaka uzvarēt, zaudēt vai rezultātu. Padomāsim, Tiliņa. Saki rezultātu. Vai tu, jā, saka rezultātu? Es domāju... Saka pirmai spēlē rezultātu. Es teikšu otrējiem. Te redzēsi, kas būs tuvāk. Es saku 4-2. 4-2, jā. Pirmā. Kurš uzvarēs? Columbus, jā. Ok. Pirmā spēle. Tu ņem pirmo spēli. Es saku otrā 1-5. 1-5. Korpis ālā vārtos, protams. Nē, jau Elvis, kā Elvis, es likšu Elzem tank, nē, 1-5. Redzēsim, kas būs tuvāk, ja, bet 4-2 Elvi uzvar un 1-5 tur aiziet tā kā paspuļinkā. Lai gan iedomājas, loģika jau nebūs tāda, ja 4-2 viņi vinnēs, tā Elvis būs vārtos. Tur, nezinu, man liekas, NHL loģika nav. Nu jā. Tur brīžiem rezultāti neloģiski. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Jāni, paldies! Jā, lai izdodas atrast darbu, bet vispirms tiec galā ar Latvijas izlases, iepriecina Latvijas hokeja līdzvedējus. Sarunāts, paldies! Ar labvakar! Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Ja tev patīk šis video... Video, jā? Ja tev patīk šis video, spied patīk!